Labdien! Man sauc Arturs Grūzdiņš, un mēs jūs visus ar grupu Refleksiju ielūdzam 6. jūlijā uz 11. novembra Krasmalu. Tur Latvijas armija svinēs savu 100. dzimšanas dienu. Es pačukstēšu jums nelielu noslēpumu, ka uzstāsimies arī mēs. Un mums ir milzīgs gods, jo mēs uzstāsimies kopā ar Zemesardzes orķestri un kori un izpildīsim dziesmas tādā skanējumā, kā vēl nekad viņas nav skanējuši. Tādēļ esiet mīļi gaidīt jau no pulkstens diviem. Tiekamies! Yeah,